var pacelt ābolu bez rokām. Kā es varu pacelt ābolu? Ļoti daudz veidi. Paliekam pie domas, prieš kam tas ir jādara. Es tā iedomājos, ka tas būtu interesanti. Burvīgi, ar to jau pietiek. Iedomājoties jau ir interesanti. Jā. Bet, kad mēs sāksim celt, tas nebūs tik interesanti vairāk. Tas būs pats. Es viņu kaut ko neparastu. Doma jau ir diezgan interesanta. Jā. Un mēs arī zinām, ka pie tās domas tu gribēsi arī palikt. Bet, ja ir jautājums par to, kā tad darīt šīs paranormālās lietas, tas ir ļoti daudz ar pašu enerģijām, arī kuras jūs darījāt šeit, kad jūs visi sēdējāt un meditējāt, un mēs skatījāmies vēl pats, cik jūs esat saspringuši. Koncentrācija, enerģija, un tad jūs jau sajūtiet daudz vairāk, lai radītu arī enerģiju ar kustību un spēku. Kur man vajag koncentrēt enerģiju? Jūs jau to darījāt sākumā meditācijā. Un vēlreiz atkārtosim, tad jūs turiet rokas un sajūtiet lodīti. Enerģija koncentrējas lodītē. Un jūs vēl koncentrējat, vēl vairāk enerģiju tur ievadīsiet, vēl vairāk koncentrācijas spēku. Jūs pat varēsiet radīt viņu ar spēku tā, ka citi pilnīgi viņu varēs sajust.